Čau visiem! Šodien atkal esam Melncilā, šeit Wild & Free štābā, ja tā var teikt, vai mītnes vietā, latviskāk izsakoties, un tiekamies ar Justu Dzedonu, mēs atkal kaut ko garšīgu pagatavosim. Ejam! Čau, Just! Ko čau, tu čau. Tur rosies? Mēs atkal pie tevis ciemos. Nu, forši! Nu, mēs atkal... Jā, rekot, jūs arī sagaida. Priekšnieks sagaida, jā. Jā, sveiks priekšnieks, kā iet. Čau, Just! Čau, čau! Atkal esam pie tevis ir Jūlijs... Rakoši! Roko! Jā, esam atkal pie tevis ciemos ir Jūlijs, tā teikt, vasaras, kā mākslinieki saka, pilnbriedz. Jā, ir piebriedz pavisam, jā. Piebriedz pavisam. Kas ir piebriedis tev tur bļodā, es tā saprotu? Man ir piebriedis... Ko mēs gatavos? Man ir piebriedis rupsis. Wow! Rupsis, nu, mums šeit, mūsu pusē, kur es medīju sevišķi klubā pie Talsiem, rupšu šogad ir ļoti daudz, ir saskrējuši no visām malām, principā. Tad es katru vakaru, kad tu sēdi, nu, kaut kādu rupsu tu redzi. Piemēr, jau šaut neizdodās, jā, medīt, bet redzēt, es laikam šogad esmu bijis kādas reizes, 8 vai 9, tikai vienu reizi neredzēju rukšu. Wow, superīgi! Bet tie rukši ir tāpēc, ka viņus kāds dzen no Latvijas vidienas šeit uz jūras krastu, vai viņi vienkārši te ir? Nu... Es par to slimību ar trim burtiem. Jā, es saprotu, ko tu velc, un es domāju, ka tur arī tā kaita ir, ka viņi vienkārši no kaut kurienes smūk, jā. Mēs esam zonā, kur jāveic pārbaudes, bet mums vēl nav aktīvais tas ACM, atrasts. Bet tur pat netālu Ventspilī ir, un tā kā, nu... Nu jā. Viņi no kaut kurienes viņi rodās, jā. Bet kamēr rukši ir veseli un PVD viņus, tā teikt, draudzīgi nesavāc utilizēšanai, tikmēr mēs viņus varam izmantot, lai pagatavot kaut ko garšīgu. Jā, mēs kaut ko pagatavot garšīgu, un šodien būs, tā kā ir vasara. Visiem ir dārza svētki, balkona svētki, terašu svētki, nu kādu, nu vēl ārā iespējami svētki. Vasarnīcu svētki. Jā. Dzimšanas dienas, vārdu dienas. Nu, viss kaut kas ārā, jā. Un, nu, varam diezgan droši teikt, ka katrs cilvēks vasarā vismaz vienu reizi kaut ko pagrillē. Vai vismaz piedalās tajā grillā. Pastāv štēlē. Blakus. Jā. Un vasaras laiks tad ir tiešām ar grillu jāizpaužās. Protams. Es gan grillēju arī janvārī un februārī, bet nu, tas ir tā... Nu, tas ir priekš profesionāļi. Jā, tas ir tā, nu, tiem, kas ir bišķi apsēsti ar to, jā. Lūk, un tāpēc šodien grillēsim. Un risinājums ir grillēt rūksi. Aha. Rūksis ir trihinalizēts. Tas ir pārbaudīts uz trihinalo. Jā. Skaidrs. Tad, ko nu, pilnīgi noteikti vienmēr darīt, visiem iesaku, nav ko tur skopoties un taupīties. Nu, tā var vienkārši vēl lielākos izdevumos nokļūt. Jā. Nē, nu, protams, ka, kā mēs esam runājuši kādreiz, ja tu taisi riktīgi, tur sautais stundām ilgi, tad jau tu arī var to trikneli neaizrauties. Tad mēs uz grillu iedomājies, rukses uz grillu stundām ilgi, pirmkārt oglis beidzās, otrkārt arī rukses beidzās. Rukses būs, nē, šitas būs diezgan fiksi. Un man ir uztaisīts samarināts rukses trijos veidos. Mēs wow. Visu pamēģināsim. Nu, nē, super. Marināti viena, bet trīs tie risinājumi, ja? Jā. Viens būs ribiņas. Ņam. Ja? Tad būs lieta, kas uz grīla samērā bieži netiek taisīta, tātad tas ir ciska šķērs biezumā. Nu, tā kā cepešgabals. Tā kā dinozauras teiks. Jā. Tā kā cepešgabals, tie būs arī uz grīla tādi divi. Un tad ir šašliks parastais. Un kāpēc man ir šie te visi trīs sataisīti? Tāpēc, ka... Mums ir tāds, nu, diezgan jau iegājusies pieredze, ka no jauniem, redzētu, nav nekāds lielais rukses, jā? Mm-hmm. No jauniem rukseišiem mēs mēģinām taisīt to grilla paleti, tātad visu, ko varētu grillēt, sataist grillā. Nu jā. Un tad tikai, kas tur paliek pāri kaut kādi cimburi, un ko tad tos samaļi maltā gaļā un uztais hotpotīts, jā? bet visu, ko, tātad šašliki ir visi notīrīti no plēvēm, jā? Tur tad nav nekādi speķi, nav nekādi... Nu, kādi trek, nu, varbūt tur bišķi kaut kāds caurot ir klāt, bet nedaudz, ja? Tad tiek izgriezts, kas ir derīgs šašlikā, tīrajā. Tiek nogriezts visas ribas notīrītas no mazos gabaliņos. Sataisīt dinozauru steiki, ja? Un jā. Tad, nu, viss tie tajā šašlika marinādē, un tad vienkārši pēc iespējas vai vaidzības var taisīt vienotu trešo. Nu, mēs šo visus trīs, lai var papravēt no visiem trījiem. Superīgi! Trīs lietas latvietim ir labas lietas, nevēlu
klāt alus, atcerieties, alkohola lietošana jāpiet ļoti atbildīgi, nesēdieties pie stūres un par daudz arī to nelietojiet. Mēs dabūsim, man ir ļoti forši bezalkoholiskais. Super, jo man taču vakarā būs jābrauc. Jā. Bet meža cūka īsti nav tas, ar ko Wild and Free cienā savus ikdienas apmeklētājus. Varbūt drusku izstāstīja, ko tad pie jums šobrīd vasaras sezonā var nobaudīt, var atbraukt un likt uz zoba kārā. Jā, nu vasarā, ja ir labs laiks kā šodien, tad mēs esam šeit no Elnsalā vaļā. Mums darbojās burgernīca. Ir iespējams uz vietas dabūt mūsu pašos burgerus, abus veidus, aso un maigo. Ir iespējams dabūt uz vietas arī, mēs ieviesam šogad arī brieža desiņas hotdogu, kas ir tā kā jaunākās paudzes apmeklētājiem. Jo tas bija tā kā no pagājušā gada un iepriekšējo gadu klienta atsauksmē, nu iebrauc tur ģimene ar dažādu izmēru bērniem, ja. Mazie saka, dod hotdogu, dinozaurus teikt īsti negribu. Nē, tieši tā, ka, tas lielākais, tas tīnis, tas jau uz to burgeru, jā, bet tas mazākais tur burgeru viņš neēdīs, tas ir liels, tur mums ir kartupeļa daiviņas, tās viņš neēdīs, jo viņam vajag tikai frī mēs netaisam, ja? Jā. Sulu viņš nezirs, jo nav kolas, nu un tādā garā. Nu un tad beigās mēs ieviesām, ka viņam viss slikti, nekas nedara, ja? Ja, un beigās tikai nezinu, var tikai mētāt bumbu grozā, ja? Viss viņš paliek neēdis un vecīšiem ir cauri. Jā, un tad mēs šogad ieviesām arī hotdogu, mums ir brieža desiņas un hotdog maizītes, un mēs taisām arī hotdogu tiem, kas vēlās to, nu, un tik un tā viņš to brieža apēris, un tik un tā viņam tas labais ēdiens ir. 15. jūlijs, droši vien tad, kad šis iet gaisā, jau ir aiz muguras. Šobrīd, kad mēs filmējam vēl īsti, nav 15. jūlijs, ir 10. ja es nekļūdos. Pavisam drīz jums sāksies pļaujas laiks, jo saprotu, ka jāpiekrāmē saldētava ar briežiem ir nu, sezonas laikā. Nesezonā var sanākt baigi dārgi. Bet jā, kā tad brieži var nokļūt līdz tevīm? Varbūt pastāsti, kā mednieki var tikt vaļā no tiem briežiem, ko viņi paši īsti negrib gatavot? Nu, brieži pionie nokļūst tāpat, kā viņi darīja pagājušajā gadu un aizpagājušajā gadu. Tad mēs no medniekiem briežus iepērkam. Viņiem ir jābūt dzesētavā, ja, tātad nu, vai no mūsu dzesētavā, vai mednieku dzesētavā. Tālāk viņi ceļo tur, kur viņiem jāceļo, lai viņus licencētu kautu, lai mēs saņemtu viņiem visus patiecīgos dokumentus. Un tālāk jau viņi krājās mūsu noliktavā, pasētās vasarā veidā, marķētās kastēs. Un tā mēs visu gadu cilvēkus ar viņiem nodrošinām ar to produkciju. Just superīgi gaļas gabaliņi šeit mums ir uz galda, bet varbūt pastāstī, man tā pačukstēja Diāna, nu, kamēr mēs braucām tev šeit, viņa man zvanīja, teica, klausies, paprasi, jūs tam esot bijis riktīgi foršs piedzīvojums, kā līdz tam ruksītim tikā? Jā, piedzīvojums bija vienkārši ekscelents. Ruksīts tika šauts ap pusnakti, nes, bet kolēģis, jā, tika medīts ap pusnakti, un viņš zvana, ka, jā, ka visticamāk ir trāpīts, ja, un aizgājis, ja, un vajadzēs suni, un tā, nu, mēs tur vēl kādā brīdī pasēdēju, un pēc tam paņem rakosēšu mašīnā, braucam meklēt. Aizbraucam, nu, un mednieks ar ļoti lielu pieredzi, labos gados, bet, nu, viņš pilnīgi apgalvo pilnīgi, nu, par 100%, ka esot navīgi nobaidījis to cūku, un viss ir kārtībā, un jāmeklē, un, nu, ir nobaidīt, un toču. Un ko Rakau par to visu teica? Nē, Rakau, protams, ļoti apmierināts ar šo ideju, ja, ka varētu meklēt kaut ko, bet tā situācija tāda, ka viņš bija medījis ļoti zemos kviešos, nu tādos, nu, nezinu, nu, kā saka, 50-50 centimetri. Krupim līdz potīt. Jā, jā. Bet tie ir tikai pirmie 50 metri, un tālāk sākās rapšu lauks. Ā, un rapsas ir nu tā kaut kā. Tas bija, man liekas, manā līdz šim pieredzē visiem rapšiem rapsis. Wow! Forši iedomājies pākstiņas un zariņi šitā apmēram. Jā, ne pirmo reizi ar rapšiem ir jālaužās cauri, bet no šitas bija vienkārši ekscelenti. Pirmkārt, nu viņš bija, kā viņam patīk, viņš bija sakrits krustām šķērsām. Nu, protams. Ja viņi iztais no taisna, viņš bija virs mana auguma. Forši. Tā, jā. Tad es ticu, iedomājies, rapsis. Jā, un viņš bija tik biesi saudis, ka vietām, kur viņš bija sakritis šķērsām, mēs nevarējām ar kāju tikt cauri
A jūs tā kā gājāt pa virsu? Nu tā kā vot šitā te... Eituros! Kas principā nozīmē tumsā nepārtraukt nomaukšanos uz acīm. Tāpēc tu jau nevar noturēties, tev nav pie kā pieturēties. Paklā, un tavs palīgs tā nervozi pīpēja maliņā, tad, kad viņi uztaisīs stigu, tad es tur iešu. Es izgāju divas reizes, nekā ar stigu neizvedoju. Oh, tur izlauzies un akal viss sakrīt virsū. Nu lūk, un bija jā, tā situācija tātad. Es palaidu Rako, viņš tur pirmos 5 metrus pēc baigi fiksi, viens kārtībā, iegāja pie tā lauka, it kā vietā, kur vajadzēja būt, iegāja iekšā, nu, iegāja viņš reāli ieplēs. Tā zemē un ielīd. Jā, viņš tiešām ieplēs, jo stublājas pie stublāja, nu tā, kā, nu, tā kā šitā pirksta kopā, viss pie tāds mūris, jā. Viņš reāli ielauzās tur iekšā, es dzirdu, viņš kaut ko tur strāpējas, iznāca pēc minūtēm 5 ārā, noskurnājās, pagāja gabals priekš, iegāja vēlreiz iekšā. Un es skatos Garminā, ka viņš, nu, tagad, nu, toči seko. Jā, tāpēc, ka iet samērā taisni un tieši perpendikulā prom no manis, nu ne kaut kur garmā. Kā viņš tur cauri tika? Nu, negāja ātri, bet nu, kaut kā viņš tur papakšu kārpēs, nu vietām jau... Pagā tā cūka pa virsū? Nē, nu cūka var izlauzas. Pagā viņu bija vienkārši pa stigu gāja. Nu kaut kur viņš tur ņēmās, ka tur jādi, nu. Bet es saprotu, ka nu mēs viņam līdzi, ko tu mums iet, man vienkārši nevar, es vienkārši nespējuši tā patās, nu mēs stāvam malā skatam, jā. Jā, tā kā ekrāniņā. 220 metri, čop, apstājās. Jā, 220 metri. Un rapšu laukā iekšā? Jā, tieši, nu, pat ne tā ieslība, bet nu tieši no mums projām. Nu, cik var projām, tik var no mums projām. Forši iedomājies, jāiet tur, un tad ir visu rupas jāatpakaļ. Jā. Stilīgi! Jā, nu, tad jā, un viņš stāv uz vietas, un rāda Rako on point, un es vēl bišķi pagaidu, Rako on point, nu skaidrs, tā tad ir. Nereja, kas labi. Tā tad ir... Gatavs. Nāvīgi nobaidīt. Jā, nāvīgi nobaidīt, jā. Jo ja rietu, tad būtu visam traki, jo tad viņam tur jāplešas par tiem rakšiem. Nu, jā. Tas ir vispār traki, un es aizskriet nekādīgi nevaru. Nu, vispār nu, var, jā, tu tur palīd, tu te drusku paju un deguna. Nu, īsāk sakot, mums tie 220 metri bija apmēram 15-20 minūtes, lai mēs paši aiziet uz turienai. Nu, ātri, jāteic, tādā rapsī. Ar nepārtrauktu apgāšanos, iekrišanu, iepīšanos, apakaļ iešanu, laušanu. Aizgājām, bija rūksis uz vietas, suns laimīgs. Un, jūs nevisai? Nu, mēs ar 5 atrast. Ah. Nu, tagad man tas suns jādabūja ārā, jo nu, tāpēc, ka ja mēs tur tagad vēl ar... Nu, pirmkārt, mēs esam tikai divi. Tas nav tā kā... Bet rūksis nav liels. Nu, nav, bet tas nav tā kā pa pludmalu viltuļu vai ne? Tad es izlauzos ar suni ārā uz mašīnu. Jā. Un tad gāja vēlreiz iekšā. Jā, es paņēmu kameru, lai parādītu, par kur mēs ejam. Un tad tas gājiens un tad es gāju iekšā vēlreiz, un tad mēs dzīvojam. Nu, pasākums uz kādu pusotru stundu visu pasākot kopā. Nu, vienmēr sakot, īpaši medniecēm dāmām, ja negribat iet uz fitnesa zāli, vienkārši rapšu laukā nomedīt. Iebaidiet nāvīgi ruksi. Jā, iebaidiet ruksi iekšā. Fitness pusotras stundas garumā, ticiet, man garantēts... Divu dienu kalorijas pa galam viss. Jā, principā, nu ar to ruksītī kalorijas atpakaļ jūs nedabūsiet, bet vajadzīga kāda kūciņa. Jā. Domāju, ka pēc tāda forša piedzīvojuma apetīte jau ir rosināta. Ko darām tālāk? Tā, nu tātad mēs tagad viņus samauksim tā, kā viņš ir gatavs grillēšanai. Tad pirmais ir visvienkāršākais šašliks, tur vispār nav jautājumu. Mēs viņu maucam. Šķiet, mēs esam par to jau runājuši, jā, bet kā tad ir jāsaliek šašlika gabaliņu uz tā iesma? Esmu redzējis dažādas versijas, tā kā reti zobi, opītim ir cieši tā salikts, nu tā, forši. Kā tad ir labāk? Nu, es vienmēr lieku ļoti cieši, man tie ventilatori nepatīk, nu, kad tur pūš cauri, un tam ir savs iemesls. Es uzskatu, ka gaļai ir jābūt sulīgai. Viennozīmīgi. Un lai viņi būtu sulīgi, viņi ir nedrīkst karstumā apcepties pa daudz, ja izžūt. Ja tu viņu liksi šādi te, ja, tad cepot, attiecīgi viss karstums būs viņa no visām pusēm klāt, un viņš ātri vien viss mitrums iztecēs ārā. Ja tu liesi viņš tā te, tas karstums tiek tikai šeit, tur vidusiem viņš klātas netiek. Jā. Tik ļoti. Un visa sula saglabājās. Līdz ar to, jo ciešāk tu viņu vari sabāst, jo ir labāk. Šitas rukses ir smuki novarinājies jau labu laiku, gaļa riktīgi mīksta. Vispār nav jautājumu. Vai tu atklāsi tās superīgās marinādes recepti? Nē, tas nav pilnīgi nekāds noslēpums. Mēs ņemam gaļu, pieliekam garšvielas un gatavs. Sīkāk lūdzu no vietas garšvielas. Jā, sīkas garšvielas. Es izmantoju, tātad pirmkārt, es vienmēr marinādēm izmantoju tikai extra virgin olīvu oļu.
Ja? Nu, ir vēl tur stirnājies, piemēram, liek klāt arī tur citronu sulu un medu un sojas mērci. Bet es nekad nelieku etiķi, nekad, jo viņš izsausina to gaļu. Ja? Es nekad nelieku majonēzi, nelieku kečupu, jo kāds ir to pēc tam rusmuķēpāt ir sūtai gaļai. Tā ir viņa brīva darīšana, bet marinādē ir tikai olīveļa. Un, paprika tur droši vien ir? Lai ēdājam parastajam būtu vienkāršāk, es izmantoju gatavos garšvielu maisījumus, kur iekšēji ir komponentes. Pērku es viņus specializētos veikalos, tajos, kur ir kaut kāds priekš bāriem, restorāniem un tam līdzīgas lietas. Un tur parasti ir vairāk kā viens no tiem veidiem, ja, un vienkārši katrs izvēlēties tādu variantu, kāds viņš vēlās. Konkrēti šašlikiem es lieku tādu mazliet pikantu, tur ir čilī pipari, vēl kaut kādi citi pipari, sinepju sēkliņas. Jā, nu tās var noteikti jā. Redzēt tie jā. Zeltenie jā. Krikumiņi, tās ir sinepju sēkliņas. Jā, tās tie nav šitie, tad, nu, tā kāpriņi, nē. Es saprotu, ka olpotum vielas, bet nu nē. Jā. Lūk, tātad šašliks būs šādi, tad mums vajadzēs tos ir lāpstiņu priekšribiņām. Visam vienkārši liesviņas virsū, lai mums stāv uz mikroma. Ribiņas mums ies šādi te, jo ribiņas uz iesmi ir baigi čakarīgi. Šitas ir daudz vienkāršāks risinājums. Jā, smuki saliekam. Bet tu arī lietas tās skatos tā diezgan blība, lai... Jā, no ko tur. Viņas ir mīkstas, tur tas arī nebūs nekāds ilgais process. Tā. Jūs pašlaik liek to, tās ribiņas reālas iekalas pilna mutē. Es nezinu, kā Sintie šobrīd filmē, kā viņi to var tā vierīgi nofilmēt. Man reāli iekalu pilna mutē. Nu, lūk, tā. Nu, arī. Viss ir gatavs. Un savukārt šitie te, viņi būs tā, ka mēs viņus uz grilla bišķi apcepināsim. Jā. Un tad viņi būs folijā. À. Šitiem vajadzēs kādas minūtes 20 apmēram. Ribiņām? Kādas 15, un tas jau būs daudz ātrāk gatavs. Tā kā no katras puses vai kopā? Nu, mēs pagrozīsim un tā. Nu, tā jāstāsta, kā viņš sāk. Vienmēr pilnīgi droši pārbaudīs. Tad, kad sāk smažot pēc labi garšīgas ceptas gaļas, pa lielam ir gatavs. Atliek tikai saprast, cik viņš ir izsils vidū cauri un vai negribas pasilt. Bet priekš tam ir termometrs. Jā. Šim varētu termometrēt īstenībā, šiem te īsti nav ko termometrēt, tur vienkārši nāc iegriezt un paskatīties. Jā. Nu jā, kad nu, vairs nav galīgi jāls, tad ir gatavs. Jā. Zin, parasti saka tā, ja šašliks nemūk prom no iesmas, tad viņš ir gadās. Jā. Vai ne? Tā. Nu ko, iesim pie grila? Iesim pie grila, jā. Jūs aizgāja pēc galdiņa, lai pie grila var ērtāk nolikt. Bet Rako, ļoti garšo gaļa, viņš šobrīd dusmojās, jo es stāvu pie gaļas un viņam vienkārši nav vien. Man ir liels dzelzs gabals. Rora. Gludais. Jā, pieļauju kaut kāds otrais kalibrs varētu būt kā minimums. Nu ko? Tas kā reiz pīļu sezonai. Zini, es dzirdējis par stāstiem no Lobes ezera. Tur esot bijis viens vecs vīrs, viņam esot bijis 8. Kalibra bise. Jā. Pielādējis ar skrotīm. Un tad tā, visi ar tiem 12. Kalibriem tā puh. Un tad viens tāds bubum. Un tas bubum ir štrunc. Galvenais bija jāredz, kas ar to vīru notika, viņš pa kaut kādi 15 cm dūņās uz leju tā. Tajā brīdī, kad tas bum, tā auguls uz leju bišķīt. Vienmēr cekot, skatu neesmu redzējis, man stāstīja, un vīrs jau sen noteikti medīja citos medību laukos, bet jā, noteikti skats bija superīgs. Nu ko, nu, bet mums meža ruksis no rapšu lauka dzīlēm ir pārcēlies uz grilla štelēm. Tā. Jā. Liekam virsū? Liekam rībiņas. Jā. Liekam šitos te. Yes! Galvenais nagi, lai paliek dzīvi. Tā. Un, te kaut... un vieta vēl šašlakam jāatrod. Jā, mēs būtu sariktēsim. Viņam nevajag ilgi, viņam vienkārši jāapraujās, lai viņš pēc tam smuki folijā sutinātos. Nu, šie šašlaki kā šašlaki, tur jau nekāda māksla nav. Es nu kā, nu nē, paklausies, šašlaka cepšana ir principiāli māksla. Prom tu iest nevari. Basēnā tu liekat nevari klausēt, nu ar alarmu baigi aizrauties nevari, jo, nu vienu vienīgi bez alkoholisko. Jo citādi, kā tur saka, tā viena minūte, es domāju, tur pat ne minūte, tur ir pusminūte un viss ir slikti. Nu mums ir olas ritīgi karstas, šitie te grilli, viņi labi tur to karstumu un
un tā gaļa ļoti, ļoti ātri gatavojās. Pirmie būs gatavi šitie, tad rības, un šitas būs vēlāk, jo to mēs vienkārši arī apgriež. Nu, lai neapdeg, tomēr nu, tā paskarbo. Jā, jā. Tad viņš ir tā izmarinējies, ka... Ka man deg rokas tā. Nē, es gribēju teikt, ka tev vienkārši jā. Vajag divas spīles, lai viņu apgriezt. Viņš ir tik mīksti izmarinējies, ka... Rapšus noēdies. Jā, rapšu eļu. Jā. Man viens draugs, es viņam zvanu, prasu, ko tu dari? Viņš saka, sievu ar kviešiem baroju. Es tas kā? Viņš saka, nu kā vienkārši, es šobrīd baro tavā baru kviešus. Es kaut kāds tam sakars ar sievu, nu kā sieva pēc tam to gaļu ēdīt. Respektīvi, sieva baro ar kviešu graudiem. Nu, arī risinājums. Paskat, nu čurkstinās riktīgi forši. Tā, tagad mēs darīsim tā. Šitam te mēs ņemsim. Ņemsim gabaliņu no lidmašīnas, kuru neuztaisīja. Jā. Jā, viņš jau tur ir vaļā, lai varētu dabūt to gabaliņu. Kamēr cīnies ar to metāla gabalu, mazliet par Wild & Free koncepciju izstāstīja. Kā tas tad īsti darbojas? Kāpēc viņiem patīk tas, ko tu piedāvā? Kāpēc tu izvēlējies darīt to, ko tu dari? Nu, tāpēc, ka man tas patīk. Un es jau esmu teicis arī, ka visas receptes, ko mēs taisam, tās ir mūsu mājas receptes. Tātad to, ko es ēdu pats, to es piedāvāju arī citiem. Protams, ka katrā mājā ēdu mazliet savādāk, un kādam varbūt mana māja nepatīk, bet nu, tur es neko daudz nevaru darīt. Tiesa gan, ka mēs esam mazliet receptes modificējuši tā, lai viņas būtu mazliet universālākas, bet tik un tā tas ir mūsu mājas risinājums. Jā. Un arī tā visa ražošana ir tā kā vairāk vai mazāk kā mājās. Tad viss tiek taisīts ar rokām un lēnām un prātīgi. Un respektīvi receptes, kuras nāk varbūt arī no tavas vecmāmiņas vai pūra lādes, tā to varētu nosaukt. Tad viņas tiek gatavotas arī šeit. Jā. Respektīvi esam noņēmuši no uguns steika gabalus. Jā. Un tālāk tu viņus liksi polijā. Jā, es viņu tiek... izsildīties. Jā, tas arī nebūs 20 minūtes, 20, bet viņiem tomēr vajag pasusināties, jo tāpatās viņš, nu, tas ir pārāk liels gabals, lai viņš tāpatās būtu mīksts, ja? Viņš varbūt ka būs silds, bet viņš nebūs mīksts. Nu jā, jo galu galā tā tomēr ir meža cūka un trichinolāze nav vienīgais zvēriņš, kas tur var dzīvot iekšā. Kamēr mēs te ņemamies, mums šašliks, man liekas, lūt jau būs gatavs. Mēs varam palikt maliņā. Višķiņ. Tā. Šitie ies apakaļ tur, kur viņi bija pirms tam. Rības mēs pēc tam rūpēsim vēl bišķi pacepās. Un tagad jau mēs varam ciet. Un stopējam to. Beisu nost, tā teikt, lai lēnām sils. Šiverējās. Nu tā kaut kā. Nu tā, kā jūs teica, nu tā kaut kā. Tagad steika gabaliem 20 minūtes. Mums tās būs 20 minūtes. Jums tas būs pavisam maz brītiņš. Nu ko? Nu ko? Ribiņas, es saprotu, un šašliks mums jau ir gatavi. Jā, sāksim ar šašliku. Tas mums aiziet jau šeit. Kāds feins. Šašlika iesmiņš. Nu, ļoti apetitelīgi izskatās. Jā, tā. Ribiņas. Mums ir biški pamelnas, mazliet. Nekas saka, ka oglīte esot laba. Vēderam. Jā, tāds ir karsts. Ribiņas ir karstas. Un te mēs varam... Paldies, kas tur ir sanācis. Rukstīts nebija liels. Ribiņa ir plāna, bet ar taukumiņu. Jā, maziņš tur ir tāds. Maziņš tāds kauliņš apdedis. Nu tā. Nu, kauliņi tāpatās mēs negrauzīsim. Jā. Vai ne? Lūk. Tā, nu un šiem te vēl kaut kādu brītiņu vajag. Nu jā, vēl tās 20 minūtes nav pagājušas. Jā, varbūt, ka pat vajadzēs mazāk, tāpēc, ka ir silts laiks un viņš labi cepās, bet nu tik un tā. Vēl kaut kādu brīdi ļausim viņam te padzīvoties.
pasildīties. Viņam vienkārši ir jāpasutinās. Nu, tā kaut kā. Nu, lūk. Nu, ko? Var nopróbēt? Aiziet. Tā. Pateicos. Superīgs gabaliņš. Karsti tikai. Žaslikam jābūt karšo. Vidu cīti izcepies, viss superīgi. Vienmēr cagot, ja ruksas ir pārbaudīts, viss ir kārtībā, tad arī šašliks no meža cūkas ir iespējams. Riktīgi feins. Vienmēr cagot, pie šī klātela darētu, nu, kaut kādi sagriezti tomātiņi, gurķīši, kas labāk no pašas siltumnīcas, par kādu mērcītu uz tiem dārzenīšiem, nu, un viss notiekās. Arī ribiņas reku iekšā smuki izcipušās. Viss ir forši. Ja nezinu, ko tagad pabeigtēs šašlika gabaliņu vai ķerties pie ribiņas. Ķeršos pie ribiņas šašlika gabaliņu pēc tam. Kā teiktu klasiķi, kas var būt labāks par šo. Nu, vēl gaidām to? Vēl gaidām dinozauru steiku. Jā. Meža cūkas versijā. 20 minūtes ir pagājušas. Jā. Gandrīz. Gandrīz, jā. Nu, te ir viss karsts un viss ir... Labi, var dzirdēt, kā viņš šurkst iekšā. Viens, otrs un tad lūkosim, kas tur iekšā. Kas lācītiem vēderam. Jā, kas lācītiem varētu būt vēderam medus, protams, kur nezinājāt. Pilosies, tev tēls bija kalais? Nē. Tad kā tu to dabū gatavu? Ko tad? Nu, ka pirksti veseli joprojām. Nu, ne, šis ir tāds rozīgāks, ja? Varam viņu paskatīties. Daram tā. Nu, būtu, ka vēl vajag pasildīt. Nē, redzīt. Nē, riktīgi labs. Visi labi. Iegriezīsim tā, lai var redzēt. Lūk. Superīgi. Mazi, tā kā šis bija folijā, tad uz tām karstām oglēm, nu viņš mums neapdēk, ja? Nu jā, folijas neļauj tajā liesmē, bet karstums tur vienalga iet iekšā. Ogles nav. Jā, bet, protams, ka kaut kāda tur šašlika iesmu folijā netīsi. Nu, tas tā bišķi neparocīgi, ja? Būtu diezgan interesanti. Jā, bet šito te lielo. Un ir noteikti, ka mēs varam šādi. Jā. Reku te var pastīties, kas mums tagad notiekas. Izcili. O. Izcili. Nu ko? Pie galda. Pie galda. Ribiņas un šašliku mēs jau nogaršojām. Nu, tagad ir meža cūkas dinozaura steiks. Jā. Ar gurķīšiem un tomātiem no tavas siltumnīcas. Jā. Tas viss ir mans. Nu, šitas zaļais, tas gan laikam nav gluži mans, bet pārējais ir mans. Nu, šitas te ir tā kā, viņš tā kā cepetis izveidojās, ja? Tu viņu arī pēc tam augstu vari tādu pašu ēst. Tādi gatavi cepeša gabaliņi. Lūk. Izskatās ļoti feini. Tā. Atdod. Pieturēšu. Tur viena stīga neļauj paņemt. Ne, negrib sadarboties. Lūdzu. Paldies. Tā. Nu, kaut kā tā. Kaut kā tā. Jā. Jā, vasara ir pilnā sparā, turismu sezona tāpat. Kas no Wild and Free piedāvājuma klāsta ir tas populārākais šobrīd, interesantākais? Varbūt ir kaut kas, ko tu gribi ieteikt, lai cilvēki izmēģina braucot pie tevis šeit uz Melncilu, vai festivālos noteikti būs ar busiņu? Jā, mēs braukājam apkārt festivāliem, un festivālos mēs dodam mūsu burgerus un hot dogus ar briešdesiņām, un vienkārši briešdesiņas. Tas ir tā kā, nu tā festivāla barība. Bet vasaras periodā, ko nomēģināt no mūsu produkcijas, nu, absolūts vasaras galvenais topsellers ir brieža gaļas šašliks un brieža gaļas ļuļa kebabi. Tādi malti, tādi apaļi. Ar svaigiem zaļumiem, ar svaigu kinzu, ar svaigiem petersiļiem. Tāds gruzīnisks tāds sēdien mūsu cīt. Nu, izklausās feini. Savukārt, brieža gaļas šašliks ir šajā pašā marinadē, kas mums bija šeit. Tikai, nu, šeit mums ir meža cūka, tur ir briedis, tāds viegli pikants. Un,
un viņam tā cepšana ir tieši tāda pat, kā mēs jau te darījām, ja, škits. Tātad cieši kopā, nav ilgi, ir sevišķi karsts laiks, tas uguns ir karsts, tā cepšana ātri, lai apraujam no malas, vidū paliek rozā sulīgs, un tad viņš viss ir kārtībā. Un ko cilvēki no burgeriem saprot, ka tev ir gan asais burgeris, gan netikas burgeris? Gan, pilnīgi līdzīgi. Vienu dienu vairāk viens, otru dienu vairāk otrs. Noteikti arī pamēģina cilvēki, kurš tad labāk garšo un pie tā tad arī paliek. Nu jā, katram ir savas izvēle tātad. Jo viņi katrs ir pilnīgi atšķirīgs tas burgeris, nu viņi nav tāpat, ka līdzīgs tās garšas būtu, līdz to viens ir krasi uz vienu, otrs ir krasi uz otru. Tur, nu, galvas jautājums, tāpēc viņi gan divi uztaisīt. Jā. Vienmēr sakot, ja jūs interesē, kā papildināt Wild & Free saldētavas krājumus ar brieža gaļu, zvaniet Justam, noteikti varēsiet vienoties, protams, ja briedis ir atbilstoši nomedīts un arī saglabās līdz brīdim, kad jūs var atbraukt pēc tā pakaļ. No savukārt, ja jūs gribat vienkārši palutināt sevi, tad arī vienkārši zvaniet Justam, meklējiet internetu lapā, šeit jūs varat redzēt adresi un izvēlēties kaut ko no viņa piedāvājumiem. Labu apetīti! Labu apetīti!